BK Ogre galvenā stūrmiņa lomu jaunajā sezonā LBL pirmajā divīzijā uzņēmies treneris Edgars Teteris, kurš 2009. 2010. Gada sezonā jau izcīnīja čempionu titulu kopā ar BK Barons. Vai vispār ir vēl saglabājušās tās pozitīvās emocijas no zelta laikiem? Nu, protams, ka ir saglabājušās emocijas, bet, nu, protams, ir pagājis pietiekoši daudz laika un ir bijušas jau darbvietas gan Jēkabpils komandā, ja, gan atpakaļ Barons komandā, kur varbūt šīs sezonas nav noslēgušās tik veiksmīgi, kā gribētos pašam. Jā, ir pat, nu, nav pat izdevies nostrādāt sezonu līdz galam. Kluba vadība neapmierināja mans, teiksim tā, mana darbība, jā, un mūsu ceļš šķīrās. Tā kā, nu, protams, ka šī ir līdz šim, 2009.–10. Gada sezona ir līdz šim man veiksmīgākā trenera karjerā, jā, un sakrīt vairāk apstākļi. Bija ļoti labi spēlētāji, jā, bija ļoti labs trenera kolektīvs, un arī varbūt, teiksim tā, arī citas komandas, Ventspils un arī VEF komanda nebija varbūt tik izteikti pārākas, jā, kā tās varbūt ir šosezonu. Jā, un izveidojās labs kolektīvs un izdevās izcīnīt šo te panākumu, bet, nu, nezinu, kā jūs teicu, daudz laika pagājis un atkal ir sev jāpierāda pēc vairākām neveiksmīgām sezonām, nu, cerams, ka izdosies to izdarīt Ogrē. Nu jā, uz veciem lauriem, kā saka, gulēt nav laika, ir jāmeklē jauni izaicinājumi, tagad tas ir BK Ogre. Jā, tagad šis izaicinājums ir BK Ogre un vēlos pateikties klubu vadībai. Jā, arī domas pārstāvjiem, kas noticēja man, izrādīja šos uzticēšanos, jā, varbūt nepēc tām veiksmīgākajām iepriekšējām sezonām, deva man šo te vēl vienu iespēju sev pierādīt, nu, par lielu entuziasmu esmu meties šajā projektā iekšā. Nu, tāpat arī čaļi, jā, var redzēt, ka tie spēlētāji, kas varbūt nav spēlējuši pirmajā divīzijā, jā, kas uzvarēja pagājušajā gadā otro divīziju, viņi ļoti vēlās sev pierādīt pirmajā divīzijā, viņi vēlās tur spēlēt, un tāpēc, nu, ir ļoti patīkami strādāt. Nu, redzēsim, kas sanāks. Pirms uzsāki treniņu procesu, noteikti sagatavojies un veic kaut kādus priekšlaicīgos darbiņus, apskatot komandu, un ir arī veikti jau papildinājumi. Tiklīdz sākās pārrunas par to, ka es varētu vadīt Ogres komandu, jā, es aktīvi sāku apmeklēt Ogres komandas spēles, arī LBL 2 play-offā. Jā, tad skatījos, nu, un ko es arī čaļiem teicu, kad es pirmajā sapulcē šeit, ka man ļoti patika, kāda entuziasma, kāda atdeva viņi darbojās laukumā, jā, un tas ir arī galvenais, ko es sagaidu no viņiem šinī sezonā, jā, jo, nu, teiksim tā, nu, tur LBL 1, jā, pirmajā sezonā tur uzvarēt tikai uz talanta rēķina, nu, būtu muļķīgi cerēt, ka mēs varam uzvarēt uz meistarību. Jā, mums būs jāspēlē ar maksimālu pašapziņu un tikai tā mēs varam izcīnīt kaut kādas panākumus. Jā, un par tiem papildinājumiem, nu jā, nu, protams, ka bija arī vairāk ogrēnieši, kas jau spēlē LBL un dara to labā līmenī, jā, bet, nu, diemžēl šosezon mums vēl nebija iespēja viņus dabūt, jā, lai viņi pievienojās mūsu komandā. Kaut gan sarunas tika veiktas, bet, nu, tās kluba iespējas doto brīdi ir tādas, kādas viņas ir. Jā, bet, nu, arī klubs nesenšās liekt augstāk par savu galvu. Jā, grib mazliet nostiprināties šinī, teiksim tā, Latvijas basketbola elitē. Jā, un varbūt tad ar katru sezonu tur celt to latiņu un stādīt augstāks plāns. Tāpēc arī, nu, tika piesaistīt pagaidām trīs spēlētāji un pārējie spēlētāji ir vietēji ogrēnieši. Jā, jo, nu, tā kā arī kluba vadība minēja, tas tāds sociāls projekts un ir vēlme piesaistīt pēc iespējas vairāk vietējos spēlētājus. Neviens no mums nav perfekts, ir tāds laiks mainīties. Es tev nevaru apgalvot to, ka mēs labosimies. Nenoliec to, ka dar to, ko nevajadzētu darīt. Iedzeram pēcam sūns, tad, kad nevajag to darīt. Tas nenotiek katru dienu, tas notiek spontāni. Mēs esam ielās, ja tu nuzdirs, tad kādā. Jauna sezona, jauna darba vieta Laurim Mizim un Mārcim Vītolam. Kādēļ piekritāt šim piedāvājumu BK Ogre? Vasarā tomēr dabūju atpūsties pietiekam. Sezona diezgan laicīgi beidzās un kad zvanīja treneris Teters, teica, ka es jau saku līdz ar otrajā divīzijā, ka Ogre vinnēs otrās divīzijas čempionātu un izcīnīs tiesības startēt pirmajā. Tam visam jau bija sakojis līdz, zināja, ka tā būs, un kad zvanīja treneris Teters, tomēr es viņiem esmu pazīstams un es uzticos viņam, viņš uzticās man personīgi. Tā vismaz man liekas, jā, un es ilgi nedomāju godīgi, un klubu vadību apurinājām visu,
nevar sagaidīt, ka tas viss sāksies. Es dzirdēju par Ogres pilsētu, par faniem, par visu pārējo, tikai to labāko. Ilgi nedomāju, atkārtošos vēlreiz. Mārci, ko tu esi gatavs dot komandai? Visu, lai komanda uzvarē pēc iespējas vairāk spēles. Līdzīgi kā Laurim bija bez kluba vasarā. Gan pats treneris, gan treneris manam aģentam zvanīja. Gribēja man redzēt Ogres komandā. Tā kā, es domāju, tā ir lieliski iespēja gan man, gan visai komandai pierādīt, ka jaunpienācēji var pacīnīties par kaut ko vairāk nekā vienkārši es atrašanos pirmajā divīzijā. Un es domāju, sastāvs ir salasīts tāds ar lielu vēlmi strādāt, lielu vēlmi cīnīties laukumā. Tā kā es domāju, mēģināšu komandai kļūt labākai un pats kļūt labāks, mācīties no džekiem kaut ko, no trenera. Jā, tā objektīva raugoties uz skaļām uzvarām un lieliem brīnumiem, acīm redzot cerēt, nav vērts. Bet vai tiešām tas komandas mērķis ir tikai saglabāt vietu OBL 1 divīzijā vai tomēr kāds augstāks? Pirms sezonas tās izredzes visām komandām ir vienādas, jā, un mēs esam diezgan agri sākuši trenēties un uz brīnumiem cerēt vajag vienmēr. Jā, un es domāju, ka arī ar šo te sastāvu arī uzvars nebūs nekāds brīnums, jā, jo ir pieredzējuši spēlētāji, kas ir spēlējuši, jā, ir arī meistarīgi vietējie spēlētāji, tāpēc es domāju, ka zemāk mērķi par iekļūšanu play-offos, Latvijas čempionātā būtu muļķīgi stādīt, jā, tikai viennozīmīgi mūsu mērķis ir iekļūt play-offos, un es domāju, arī šī te sastāvu kapacitāte mums pilnīgi atļauj to izdarīt. Jā, un es domāju, mums tas ir pie spēkam vēl jau vairāk arī tāpēc, ka tas, ko es redzēju pagājušajā sezonā, jau LBL 2, jau Ogrē ir arī sastais spēlētājs, tā kā es domāju, ka sešatā mēs būsim liels spēks. Viens no pērnās sezonas līderiem Raimonds Babrieža, kurš palīdzēja BK Ogrē uzvarēt LBL 2. Vai paredzi, ka arī LBL 1. Divīzijā būs tev tas status lieliski skanošais līderis? Te jau redzēs, jāskatās, kāds būs darbs jāskatās. Pagaidām jau viss izskatās labi. Treneris baigt un nemoki jūs? Nē, tas jau viss kā nākās divu treniņu dienā, kārtīgi fiziskais, bez tā jau nekur. Vai ir kaut kas mainījies pēc LBL 2 čempionu titulu izcīnīšanas? Neskaitot dalību LBL 1, protams. Protams, dalība LBL 1. Tagad visu vasaru esam nopietnāk trenējušies. Citus gadus nav bijis tik nopietni. Protams, arī sākām strādāt parasti jau uz augustu beigām, bet te jau esam no jūlijas sākuma. Tā kā cita sagatava. Tu kā savējais vietējās un dzimtās pilsētas Ogres pārstāvis, noteikti arī vari kaut ko šo to pateikt par līdzjutējiem. Ui, šogad tiešām bija ļoti labi līdzjutēji. Pat visi šokējās, kā saka, ka uz LBL 2 komandu nāk tik daudz līdzjutēji un cerams, ka būs tik pat vai pat vairāk uz LBL 1 spēlu. Tad jau parādīsies arī lielāka atbildība. Protams. Kā tiksi galā to visu? Nē, tas man neuztrauc, jo vairāk skatītāji, jo labāk, jo daudz vieglāk pašam spēlē. Uzņem enerģiju no skatītājiem, tā kā droši, lai tik nāk, jo vairāk, jo labāk. Par treniņu procesu, kā noteikti tā sagatavošanās LBL 1. Sezonai, un jo mēs esam pabijuši ne tikai šeit, laukumā, basketbola treniņā, bet arī citādākos treniņos. Gatavoties mēs sākām diezgan laicīgi, jā, un teiksim tā, tas, kas man nebija iepriekšējā sezonā Barons komandā, nevarētu teikt, ka nebija, jā, bet jau sagatavošanās posmā šeit bija ļoti kvalificēts fiziskās sagatavotības treneris Dāvis, jā, ar kuru mēs izrunājām visu gatavošanās procesu, jā, un sākām strādāt ielikām laicīgi, ielikām fizisko bāzi, kā jūs jau redzējāt, skrējām gan pa mežu, strādājām gan ūdenī, gan trenažieru zālē, tad ielikām fizisko bāzi, lai jau protams, uz nogurumu fonu, bet fiziski jau mazliet jau gatavāk, sāk darboties arī basketbola zālē, un būtībā šodien bija pirmais basketbola treniņš. Jā, čaļi izskatījās, protams, ka noguruši, viņi ir ieguldījuši smagu darbu, bet viņi izskatījās labi. Jā, tad var redzēt, ka tajā treneru Dāvi ieguldītais darbs arī, viņš nes savus augus, un tā būs arī sezonā. Jā, tā kā esam sākuši gatavoties laicīgi, un tas vieš optimismu, ka jau no pašas sezonas sākuma tā sezona varētu izvērsties pietiekami veiksmīgi. Līdzās divi vīri jau var LBL 1, kā saka, pieredzīt, vai ne, Jānis Lasmeris un Gunis Sīpoliņš. Ko jūs sagaidāt no jaunās sezonas? Sagaidam ātru spēli. Arī zem fizisku. Varbūt mēs nebūsim lielākā komanda, mēs nebūsim ātrākā komanda, bet mums jābūt noteikti komandai ar lielāko gribu spēku, kas
principā cīnās no pirmās līdz pēdējai minūtē. Tas ir vienīgais variants, kā mēs varam šajā līgā sevi apliecināt kā piederīgus biedrišņiem. To pašu varētu vaicāt Guntim, kurš ir tāds jaunpienācējs komandā? Jā, esmu jaunpienācējs šogad tā komanda vispār. Tādā jaunā sastāvā nu, varu pateikt, ka jācīnās ir par katrā spēlē, par katru epizodu un jāpierāda, ka mēs esam cienīgi šajā līmenī. Es noteikti domāju, ka šitā būs ļoti interesanta sezona. Jums ir zināma tā situācija augstākajā sabiedrībā, tad varbūt arī varat paredzēt, kurš jums būs neērtākais pretinieks? Es domāju, ka mēs nevaram šķirot ērtākajos, neērtākajos. Protams, ka ir skaidrs, ir augšējā gala komandas ir varbūt nedaudz vājākas, bet nu, ir skaidrs, ka mēs negriezīsim ceļu nevieniem un netaupīsimies nevienā spēlē vienalga, vai tas ir Vefs Ventspils vai tā ir kāda no universitātes komandām. Katra spēle no pirmās minūtes un aiziet? Tieši tā, es domāju, tas arī būs vienīgais variants mums kā diezgan jaunai komandai, kā pierādīt savam trenerim, kurš grib minūtes vairāk. Bet reitinoties, ka mums tiešām būs, domājams, ātra spēle, tad minūtēm jābūt ir visiem spēlētājiem. Intervijas aizskatros noteikti dažiem radīsies interesi par to, ko tad dara Ernests Kalve un Artūrs Bērziņš. Nu, Ernests Kalve un Artūrs Bērziņš ir vairāk vai mazāk vietējie kadri. Jā. Ernests arī dzīvo Ikšķilē, no Artūrs ir Ogres basketbola skolas audzēkums. Jā, tā kā, nu, viņi palūdz iespēju patrenēties kopā ar komandu, lai uzturētu savu formā. Ja Artūrs vēl komandas meklējumos un Ernests jau ir parakstījis līgumu ar Zviedrijas komandu, tā kā, nu, teiksim tā, nu, mēs palīdzam viņam sagatavoties sezonai, jā, un viņi savukārt ar savu pieredzi palīdz varbūt tur jaunākiem čaļiem treniņos, jā, un pamāc kaut kur, un es domāju, ka ieguvēji ir gan viņi, gan mēs, jā, un mums nebija nekāda iemesla atteikt spēlētājiem. Ja, kuri ir, kā jau es teicu, vairāk vai mazāk vietējie kādi, tā kā tas tāds apusē izdevīgs darījums. Vai kā Ogre ir no galas līdz papēžiem pa savējiem? Jā, tā ir. Un viens par visiem, viss par vienu. Nu, tādu komandu mēs gribam izveidot, un es domāju, ka mums tas Ogre izdosim. Labi, novēlam tad izcilu debiju un par skaistu basketbolu. Tieši tā, par skaistām uzvarēm. Centīsimies priecēt Ogrēnī. Paldies, viņš. Cerams, ka izdošu. 1, 2, 3, Ogre!